Laikmatīgās mūzikas pasaulē Mortena Kvenilda vārds ir labi pazīstams. Norvēģu mūzikas skaņu lidojums ir papildinājis zināmas džeza un popa dziesmas, bet viņa paša kompozīcijas droši var saukt par nākotnes džeza mūziku. Mūsdienās mūzika var būt jebkas. Cenšos atklāt mūzikā jauno, paplašināt tās robežas. Ceru, ka klausītājiem ir interese par popu un laikmetīgo stilu savienojumu. Daudz cilvēku saka, ka visa mūzika, izņemot popu, ir sarežģīta. Tomēr, kad viņi klausās manu mūziku, viņi saka, ok, tas ir saprotami. Dziesmai tikai pievienots jauns skaņas lāgas. Kvenilda džeza pamatinstruments ir klavieris, kur skanējums līdz klausītājiem nonāk caur sarežģītu elektronikas filtru. To pašu var teikt arī par mākslinieka vokālu. Bet vai tas nenozīmē, ka jūsu klausītājiem ir jābūt izglītotiem mūzikā, lai to saprast? Nē, es tā nedomāju. Tā ir jābūt tveramai un izprotamai mūzikai. Katram klausītājam ir savs tābrīžu stāvoklis, tādēļ es mūzikā cenšos būt pēc iespējas saprotamāks. Tas ir cilvēcīgi, un es cenšos būt cilvēks. Kvenilds Latvijā viesojas pirmo reizi un šovakar ar vienīgo koncertu muzicēs Ventspils jūras vārtos. Tiem, kas pazīstam ar mākslinieku Daiļradi programmu, nebūšot pārsteigums. Pārsvarā es spēlēšu savas kompozīcijas klavierēm un elektroniskiem skaņu līdzekļiem. Tas būs manas balss, klavieru un elektrisku tehnoskaņas maisījums. Skanēs arī viena amerikāņu popzvaigznes Rihannas dziesma manā interpretācijā. Vispār tā būs diezgan eklektiska programma. Jānis Lācis, Oto Elts, Latvijas televīzija.